Re! Viss ēters ir te! Lai mazinātu tekstilā radīto vides piesārņojumu un veicinātu materiālu atkārtot izmantošanu, Eiropas Savienības direktīvas paredz, ka no 2025. Gada Eiropas Savienības dalību valstīm, tostarp arī Latvijai, jānodrošina nevajadzīgo tekstila izstrādājumu šķirošanas un savākšanas sistēma. Latvija apņēmusies to ieviest jau no 2023. Gada, bet cik gatava tekstila atkrituma apsaimniekošanas sistēmas ieviešanai ir valsts uzņēmēji, pašvaldība un arī iedzīvotāji. Par to šorīt saruna ar Latvijas zaļā punkta direktoru Kasparu Zakuli. Labrīt. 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 Es saprotu, ka pavisam nesen ir veikts pētījums arī par to par Latvijas iedzīvotājiem un tekstila iegādes un lietošanas paradumiem. Kādi ir tie secinājumi būtiskākie un kādus tos virzienus jūs iezīmētu? Pēdējo divu gadu laikā tas iedzīvotāju skaits, kas ir izrādījuši gatavību un arī izmečējos speciālajos konteineros nevajadzīgo tekstili, palielinājis no 21 līdz 31%. 77% iedzīvotāji saka, jā, viņi ir gatavi šķirot, dodiet tik mums konteinerus. Jā, nu es pievienošos tam 77%, jo es, piemēram, nezinu, kur manai mājvietai tuvākā vieta atrodas, kur es varētu šos tekstila izstrādājumus no tiem atbrīvoties, ja man tie ir nevajadzīgi. Pat labam Latvijā ir izvietoti tikai daži simti šādu konteineru. Mēs kopš 2019. Gada kopā ar uzņēmumu Eko Baltija, tā teikt, eksperimentējot, izvietojam dažādās Latvijas vietās šos te konteinerus, lai pētītu iedzīvotāju paradumus un galvenais saprast, kā šai sistēmai strādāt, tad, kad būs 25. Gads jau pienācis. Bet mēs ļoti ceram, ka tomēr vēl 23. Gads nav iestājies un kad jaunā valdība sasporosies, tiks pieņemti attiecīgie normatīvie akti un varbūt, ka šo sistēmu varam palaist jau no 23. Gada. Kas šobrīd ir nepieciešams? Jūs minat attiecīgi normatīvie akti, kas ir jāsakārto likumos? Galvenais ir vispirms ir normatīvais regulējums. Ir jāpieņem likums, attiecīgi saistošie ministra kabineta noteikumi, kas pasaka, kādai sistēmai jābūt, kas par to ir atbildīgs, kas finansē un ko tad iedzīvotājiem darīt. Nu, un cik arī, protams, konteineri jāizvieto, iespējams arī par šīm te vietām, kur jāizvieto konteineri. Tanī brīdī, kā ministra kabineta noteikumi ir gatavi, tanī brīdī uzņēmēji principā jau var sākt darboties, jo pieredze jau 3 gadu garumā mums ir. Jā, bet jūs teicāt, ka eksperimentālā kārtā šie konteineri tiek izveidoti. Nu, kas būtu tas no jūsu skatpunkta skaits? Cik tad šādiem konteineriem vispār mūsu valstī būtu nepieciešamība būtu? Divrite nevajag izgudrot no jauna. Francijā šāda sistēma jau strādā jau 10 gadus, tas gan ir tādā brīvprātīgā režīmā. Un tas, ko mēs esam pētījuši, ir apmēram viens konteiners uz 1000 Latvijas iedzīvotājiem. Nu, tad tas kopumā tā aptuveni būtu 2000 konteineri. Bet, protams, ka šiem konteineriem jābūt novietotiem tur, kur ir jūsu ikdienas gaits. Vai tas ir veikals, vai tā ir skola, vai darba vieta. Nu jā, šobrīd var rasties situācijas, ka izmet pieņemsim šos tekstilos izstrādājumus citos konteineros, kas nav paredzēts tieši šiem. Vai tāda arī ir mūsu iedzīvotāju pēdiņās paradumi, vai tā tomēr ir tāda nezināšana, kur likt, kā likt, ko darīt? Es domāju, ka pat labam ļoti daudz tekstils tiek izmests parastajos sadzīves atkritumu konteineros, jo morfoloģiskie pētījumi atkritumu poligonos rāda, ka 3 līdz 5% no atkritumiem nonāk poligonos. Nu, protams, ja nav konteineri, kur tad citur nonāk šiem tekstilam. Bet ir jau tā, ka arī pirms 3 gadiem šādu konteineru bija. Tie bija vairāk domā tādi kā labdarībai, un tie bija tādas atsevišķas vienības, un nu, ļoti, ļoti maz bija šo konteineru. Jā, nu runājot par labdarību, tas tiešām ir tāds arī labs veids, kā atbrīvoties no apģērba, teiksim, kas ir vienkārši apnicis vai varbūt īsti izgājis no modas, atdot cilvēkiem, kam tas ir vairāk vajadzīgs, bet skaidrs, ka pienāk viens brīdis, kad tas apģērbs vairs nav izmantojams nekādā veidā, un tad tiešām tam ir ceļš tikai uz konteineru. Šie tekstili izstrādājumi, par to sadalīšanos, par to nonākšanu dabā, kāda tas iespēja atstāja? Jā, nu pirmkārt sāksim ar to, ka tie tekstili izstrādājumi, nu lielākoties es neesmu redzējis, ka mežos kāds izmest nevajadzīgo apģēlu, lielākoties cilvēki izmet konteineros, bet tas jebkurā gadījumā ir nevajadzīgs sloks uz atkritumu poligoniem. Atkritumu poligona ātrāk aizpildās, un otrkārt, tas taču ir materiāls, kuru mēs varētu izmantot, atkārtot. Vai nu, ja tas ir labs apģērba gabals, kāds varbūt to var uzvilkt mugurā, vai ir, piemēram, to var pārstrādāt un iegūt savukārt jaunu izstrādājumu. Vai tas ir siltumizolācija, vai tā ir skaņas izolācija, gal galā arī lupats, ar kurām, piemēram, autoservisos, teiksim, tā noslaukt to, ko vai. 2023. Gads jau nu galīgi vairs nav tālu, bet kā tad kopumā ir, cik tad valsts īsti ir gatava, cik iedzīvotāji zinoši, cik uzņēmēji saprotoši, cik pašvaldības ir gatavas, lai teiksim šādu sistēmu no 2023. Gada mūs ieviestu? Vai nav tā, ka politiķi iepriekšēji aizējošie varbūt ir nedaudz pārsteigušies ar šo aicinājumu no Eiropas Savienības, tur kā tik minēts 2025. Gads?
Jā, Eiropa saka 25. Gads, bet izsens cilvēki jau ir, es kā es teicu, jau labdarībā ir ziedojuši un 91% saka cilvēku, dodiet tik konteiners un mēs esam gatavi šķirot un pašvaldības mums zvan un saka, mēs redzējām tur un tur bija konteineri, mēs arī tādus gribam. Mēs sakam, jā, nu tad vēl mazliet tas solīts un radam normatīvo aktu bāzi un tad šo sistēmu var palaist. Nu, nu varbūt ne 1. Janvārs, tik netic, ka tik ātri likuma aizies, bet 1. Jūlijs būtu ļoti labs datums. Līdz ar normatīvās bāzes nepieciešamību jūs atzīmējāt arī, ka ir jāsaprot, kurš par ko cik maksā, cik izmaksātu šādas sistēmas ieviešana vai ir aplēses? Precīzi skaitīts nav, tāpēc, kad jāsaprot, kāda būs spēles noteikuma. Vai mēs gribam atpakaļ savākt 10%, 20%, piemēram, Francija 10 gadu laikā ir tikus līdz 35%. Tas atkarīgs no mūsu, tā teikt, vēlmēm. Jo Eiropa ir pateikusi, jābūt savākšanas sistēmai. Par to, cik ir jāpārstrādā, nu, par to vēl nav nekas pateikts. Bet mēs liešam, ka tie varētu būt sākot no pāris centiem līdz dažiem desmitu centiem pie katra apģērba vienības klāt. Nu, piemēram, teikraklis mazāks, tad tur daži centi. Es domāju, ka iedzīvotāji pērkot neizjust šo te sadārdzinājumu. Ja pretī būtu atkal savukārt konteineru sistēma, kur mēs varam šos te izvietot šos te tekstīlīs un pēc tam jau tālāk aizsūtīt uz pārstādi, vai varbūt kādam tas var noderēt, var uzvilkt mugurā. Jūs daudzkārt minējāt Franciju. Francijas, piemēram, kāda ir situācija ar citu mūsu kaimiņu valstīs, Lietuvā, Igaunijā ar tekstilu atkritumu šķirošanu? Tieši tāpat tas ir uz brīvprātības principiem, kaut ko vāc, bet nu katrā ziņā tā ir tikai neliela daļa, kas nonāk pat laban aiziet uz atkārtot lietošanu vai uz pārstādi. Pārējais, diemžēl, nonāk poligonos. Nu, ko sakosim līdz, jaunie vēlētās saime ievēlēta, saimes deputāti pilnvaras apstiprināts, top arī jaunā valdība. Un sakosim līdz, kā tad šis virzās. Un, nu, šķirot ir videi draudzīgi, protams. Paldies. Paldies. Latvijas zaļā punkta direktors Kaspars Zakols šorīt pie mums.